Dāmas un kungi, vai esat gatavi trakam šovam un ballītei? Aiziet! 15. septembrī 8. vakarā Saldu superkausa prepārtīs. Uzstāsies grupa Labvēlīgais tips, DJ Ziggy, DJ Get Dizzy, kā arī DJ Monsta. Battery Energy Drink, Sexy Kārvaš, Drifts, Moči, BMX, Trials, kā arī citi pārsteigumi tevi sagaida jau 15. septembrī 8. vakarā Saldu. Brīdinām būs skaļi, traki un jaudīgi!